Re! Viss ēters ir te! Latvijas valdība pirms nedēļas ir atbalstījusi vienu no galvenajiem veselības nozares politikas plānošanas dokumentiem sabiedrības veselības pamatnostādnes no 2021. Līdz 2027. Gadam, kas izstrādātas kopā ar nozari un citām ministrijām. Tas paredz gan sasniegt noteiktus rādītājus, gan arī rīcības virzienu mērķu sasniegšanai. Tiesa, lai pēc 5 gadiem veselības nozares finansējums sasniegt, piemēram, 6% no iekšzemes koprodukta, ir nepieciešami ļoti liela budžeta līdzekļi. Kā šis plāns Latvijai palīdzēs tikt pie kvalitatīvākas veselības aprūpes? Šorīt zinterīm mēs esam aicinājuši veselības ministru Danielu Pauļetu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Par šīm sabiedrības veselības pamatnostādnēm, ja runājam, pieejamāki, kvalitatīvāki pakalpojumi, labāka veselības pratība arī šādu pieteikumā mēs lasām tās lielās atziņas, bez šobām arī sīkākas soļu sadalījumas. Bet kā jūs teikt, kopumā, kas ir tas jaunais un revolucionārais šajā plānā? Jo šķiet, ka plāni jau vienmēr ir uz labu aizvest, bet nevienmēr realitāte tiek līdzi. Tā ir. Jāsaka, pēdējos gados, protams, Latvijas veselības sistēmā vislielākais izaicinājums ir bijis pandēmija, bet neraugoties uz to, mēs no pandēmijas tomēr esam iznākuši stiprāki. Mums ir izdevies būtiski palielināt mediķu algas, mums ir izdevies nostiprināt slimnīcas infrastruktūru, visas lielās slimnīcas strauji attīstās, ja, notiek būdarbi. Bet raugoties uz priekšu, Latvijas veselības aprūpes sistēmai revolūcija nav vajadzīga. Latvijas veselības aprūpes sistēmai vajadzīga gudra, labi un regulāri finansēt evolūciju, attīstību. Un šeit jau tie virzieni ir nosaukti. Pirmkārt, pakalpojumiem jābūt pieejamākiem. Ja, tas nozīmē rindes, tas nozīmē pieejamākas zāles cilvēkiem. Tas ir tas, kas cilvēkiem sāp visvairāk. Otrakārt, ļoti svarīgi ir, lai, un šī ir savā ziņā tā revolūcija, ka līdz šim mēs visu laiku esam ņēmušies ar tādu akūtu naudas trūkumu, ar sistēmas trūkumiem, tad mums ir jāpievēršas cilvēkam, ja, tad, lai šī veselības aprūpe kļūtu cilvēcīgāka. Ja, tad vērst uz cilvēku pacientu, cilvēku ārstu, uz viņu mijiedarbību, tos ar pacientu tiesību aizsardzību. Protams, tam visam fonā milzīga digitalizācija. Piekam, nevis tāda digitalizācija, kad kaut kur ļoti dārgas sistēmas kaut ko labi vai slikti dara, bet digitalizācija, kur izjūt jebkurš, ka katrā ģimenes ārsta praksē šīs sistēmas tiek izmantotas. Nu, tāpat e-veselība, piemēram, kas ir uz vienas kājas. Tas, ko es gribēju teikt, ka ir e-veselība, kas kaut kur griežās vai negriežās, izmaksājas ļoti dārgi, viss neapmierināt. Es runāju par digitalizāciju, kur izjūt jebkurš. Tā ir telemedicīna, tie pakalpojumi, kurus var saņemt attālināti, tā kā pandēmijas laikā, ja, kas pat neliek doties pie ārsta. Tās ir valkājums ierīces, kuras ļauj sekot cilvēku veselības stāvoklim, uzlabot aprūpes kvalitāti. Un daudz pārtraukšu uzreiz, tomēr ļoti daudz labas ieceras, tiešām ļoti atzīstamas ieceras, bet realitāte ir tā, ar ko jūs pats minējāt, gadiem ilgi cīnījušies ar hronisku naudas trūkumu. 6% no iekšzemes koprodukta ir 2,5 miljārdi eiro. Tā ir milzīga nauda. Šobrīd ir 1,6, lai mēs līdz tam nonāktu, tad patiešām valsts finansējuma un bāzes finansējuma būtu jāpieaug par nepilnu miljārdu. Neraugoties uz pandēmiju, neraugoties, redzēsim, protams, kā mums iest, jādomā, ka tuvākais gads divi būs ļoti sarežģīti tieši kara dēļ, bet Latvijas ekonomika attīstās, iedzīvotā ienākuma kopumā dažādās grupās aug, un attiecīgi arī valsts budžeta ieņēmuma aug. Redziet, mēs nevienu nevaram pārsteigt ar to, ka mēs sakām, ka mums ir jāpalielina budžeta finansējums veselībai. To dara visas nopietnas valstis to dara. Finansējums pieauga, veselības aprūpes izdevumi pieauga, un tie 6% nevienu neizbrīnīja. Bet laika moments tāds sakritis, kad ļoti daudzām valstīm mums ieskaitot aizsardzība, iekšējā drošība sāk un vēl apkuras rēķina, kas būs nākamais sociālajā jautājumā. Nevienai valdībai šobrīd nav viegli plāni attiecībā uz nākamā gada budžeta sastādīšanu. Mēs šajā ziņā galīgi neesam unikāli, protams, ka īpaši priekšvēlēšanu laikā tās diskusijas būs ļoti smagas. Bet investīcija virziena ir pilnīgi skaidri. Man ir prieks, ka mums ir izdevies panākt kopīgu vienošanos par šo lielo plānu turpmākajiem gadiem. Mums tas prasīja ļoti daudz pūļu un spēka. Mūsu finanšu prasības bija daudz, daudz lielākas nekā šīs. Mūsu, teiksim, finanšu ministrija un piezemēja. Ja? Bet šī ir tā vienošanās, kā mēs virzamies uz priekšu. Tas šis ir jau visu arī šis ir jau nogriežot ļoti daudzas vēlmes un ieceres. Ja? Teiksim, šis uzstādījums par 6%, šis uzstādījums par 2,5 miljārdiem 2027. Gadā. Tas ir jau ļoti nopietns, smags kompromiss. Jūs pirms mirklīšu minējāt, ka medicīnas sistēma ir no pandēmijas iznākusi stiprākā ārā, ir daudz labas lietas notikušas, mediķu algas ir celtas, bet jāteic par to mediķu atalgojumu jautājumu, joprojām ir tāda krietna rīvēšanās.
Mediķis pārstāvošā arotbiedrība joprojām nav atsaukusi arī streika prasības, un būtisks jautājums – daudzas algas tomēr uz augšu ir cēluši šīs Covid piemaksas. Un Covid piemaksas noņemot nost, nu, tā aina jau pavisam citādā. Bet jūnijam saprot pašlaik, ka tās ir padarināts. Vienmēr lūdzu ābols ar bumbīriem. Ja? Mēs, tad, kad es saku, ka mediķa algas ir celtas, es runāju par mediķu pamatalgām, par algas likmēm, to, ko mediķi saņem katru mēnesi neatkarīgi no kādām piemaksām. Ja? Tātad šeit pēdējos gados tas finansējums ir nācis klāt 364 miljonu eiro. Nevienai valsts budžeta finansētai nozarei, man jāsaka, nav šādi atalgojumi pieauguši bija. Nevienai. Savukārt tas, kas attiecās uz piemaksām pagājušajā gadā, bija vēl 170 miljonu eiro tikai piemaksās. Tās ir lielas naudas, tas atspoguļo mediķu milzu darbu pandēmijā, par ko mēs esam bezgalīgi pateicīgi. Ceram, ka nākamajā rudenī un ziemā nekādus tādus varoņdarbus vairs nevajadzēs. Bet, protams, ka šādas te piemaksas neaizvieto pastāvīgu, ikgadēju, paredzamu budžeta pieaugumu. Par to mēs arī, jāsaka, mums nav domstarpība ar nozars arotbiedrību par to, ka mediķa atalgojumam jāturpina pieaugt. Vēl vairāk šīs pamatnostādnes, par kurām mēs runājām, dod mums iespēju tagad valdībā iet un apstiprināt beidzot to pusotru gadu marinēto jauno mediķa atalgojumu modeli. Jo finanšu rāmis ir skaidrs, vienošanās ar finanšu ministriju par to rāmi ir skaidra, tā ietverā mēs varam virzīties uz priekšu. Jūs sakat, jums ar arotbiedrību nav domstarpība, bet arotbiedrības vadītājs, kā to domstarpību, iemeslu ir iezīmējis zemākā medicīniskā personāla atalgojuma, sanitāri, arī medmāsiņas, māsu palīgi, uzsverot, ka viņu atalgojums joprojām arī jaunajā modelī ir pārāk mazs. Arotbiedrība dara savu darbu. Mēs darām savu darbu. Mēs esam kopā ar visu nozares organizāciju pārstāvjiem centušies vienoties par šo jauno atalgojumu modeli. Arotbiedrība ir vienīgā, kas nepiekrīt. Mēs ar visu pārējo nozari esam vienojušies par to, kādai būtu jāizskatās mediķa atalgojuma trepei, ārsts, māsa, jaunākais personāls. Ja? Nu, tā ir demokrātija. Mēs nevaram sagaidīt, ka visi vienmēr piekritīs visam. Ļoti cieši saistīts ar atalgojumu jautājumu ir cilvēku resursu jautājums, bet šobam, ka tas var teikt izriet viens no otra, jo ja algas ir tīkamākas, varbūt arī vairāk cilvēku paliek medicīnas nozarē, taču, protams, tiešā veidā par naudu cilvēkus nopirkt nevar. Tas ir jautājums gan par izglītību, sagatavošanu, par rezidentiem un tā tālāk. Kur Latvijai ir resursi palielināt nodarbināto skaitu veselībā, kas tomēr arī ir viens no šiem pamatnostādņu plāniem, plānu punktiem, arī runājot par līdzsvarotu paaudžu nomaiņu veselības aprūpē. Šeit ir divas lielas lietas. Nu, viens tomēr ir atalgojums, pie tā jāatgriežas. Ja? Paredzams arī turpmākos gados atalgojuma pieaugums ir tāds būtisks faktors, kur nozares cilvēki min kā tādu, kas ļautu cilvēkiem izvēlēties, mācīties par mediķiem un palikt profesijā. Ja, jūs zināt, droši vien tas bieži pieminēts, ka mums ir daudz vairāk, piemēram, cilvēku ar māsas izglītību, nekā strādā profesijā. Mums strādā aptuveni 9000, vajadzētu būtiski vairāk. Diplomēta māsu ir daudz vairāk, bet viņas izvēlas strādāt citās jomās, gan atalgojumu, gan citu iemeslu slodzes dēļ un tā tālāk. Tā otra lieta ir sakārtot šīs te darba attiecības ar mediķiem tā, ieviešot to pašu jaunu atalgojumu modeli, lai fiksēta alga būtu nevis tur kaut kur ap pusi un tad visvisādas piemaksas ar pārstrādāšanos saistītas, bet lai 70% algas būtu garantēta un tad tās pārējās lietas būtu piemaksas, skaidrs, saprotams un caurspīdīgs. Tā ir tāda sakārtošanas lieta, lai cilvēkiem nav jāsitās, nav jāskrien 4-5 darbos un jāpārstrādājas. Tā kā šos jautājumus risinot, es domāju, ka mēs varam nonākt pie lielāka mediķa skaita. Vienlaikus, protams, tas, ko es minēju, rezidentūra ir šī gada budžetā ir nepieredzēta liels budžeta vietu skaita palielinājums. Mēs esam novērsuši problēmu, ka maksas studentiem, rezidentiem maksā algu par to, kad viņi strādā slimnīcā, tāpat kā budžeta vietu studentiem un tā tālāk. Ja tā kā šeit mums ir lieli plāni palielināt arī rezidentu skaitu un censties viņus noturēt profesijā kopā ar pašvaldībām, kuras var nodrošināt labus dzīves apstākļus vietējās slimnīcās un tam līdzīgi. Viens ir atalgojums, otrs ir, protams, arī veselības aprūpes sistēmas infrastruktūra, tīri fiziska infrastruktūra, jūs jau minējāt, dažādi būvniecības darbi ir notikuši, notiek, bet nu, pagājušajā nedēļā diezgan satraucoša ziņa publicēta par to, ka par 11 mēnešiem jau kavējas Stradiņas slimnīcā korpusa otrās kārtas būvdarbi. Kāda tur tā situācija iezīmējas? Nu, būvdarbi šobrīd notiek visās lielajās slimnīcās. Lielie publiskie iepirkumi, lielie būvniecības darbi ir sarežģīta lieta, tāpēc tie tiek īpaši uzraudzīti, tāpēc par to cits starpā ziņo valdībā un uzklausa šos te tekošos ziņojumus.
attiecīgi šie riski tiek vadīti, nu, tā kā to var. Ja, piemēram, cits starpā mēs esam sadalījuši šo te projektu īstenošanu pa posmiem, to naudu, ko šajā finansēšanas periodā nepagūs apgūt, mēs novirzam citur, lai Jēkabpilī izlietot uz reģionālajām slimnīcām, uz citām, un savukārt no nākamā perioda finansēsim to, ko šobrīd nevar pagūt Stradiņos. Līdz ar ko mēs ar šiem jautājumiem strādājam. Ja tās būtu lielākās problēmas, tad tehniski jautājumi risināšana, naudas apgūve, tad, nu, jāsaka, tad viss būtu labi. Tur nav riska ar Eiropas finansējumu zaudēšanu. Valsts kontrole ir iezīmējusi, ka pa daudz tieši būvniecības projektu sakarā, ka ja kaut ko neizdara tagad laikus, pēc tam nedabūs šo te Eiropas finansējumu. Tas ir precīzi tas, ko es tikko teicu, ka to daļu, ko mēs redzam, ka mēs neapgūsim šo finansējumu, kas tam bija paredzēts, mēs esam pārdalījuši par labu citiem projektiem, kuri gatavi, kurus var īstenot tagad. Kurus? Tie ir reģionālo slimnīcas projekti citviet Latvijā, tās no Klīniskās universitātes slimnīcas. Tā ir arī, piemēram, Rīgas psihoneiroloģiskajiem centram izdevās novirzīt papildu finansējumu, jo viņiem stāv gatavs saskaņots projekts, viņi gatavi tūlīt. Ja? Tā kā mēs pārdalījām šo finansējumu, kas kavējās tiem projektiem, kas ir nu, nogaidījušies un gatavi tūlīt darīt. Šobrīd onkoloģija ļoti būtisks jautājums un arī iezīmēts, kā šajās pamatnostādēs viens no prioritāriem jautājumiem – kompensējumiem medikamentu. Tā skaitā, par ko Latvijā arī dažkārt ir pārmests par to, ka mēs atpaliekam tieši jauno efektīvo medikamentu kompensēšanā pacientiem. Vai kaut kādas jūtamas jau izmaiņas tuvākajā laikā izrietot arī no pamatnostādēm varēs sajust onkoloģijas pacienti. Teiksim, gada nogriezt. Jā, vai tas ir tāds tiešām nu, līdz 2027. Gadam jākāpjās? Īstenībā ir vēl labāk, ja mēs runājam par inovatīviem medikamentiem un onkoloģijas jomu, tad šogad jau šīs izmaiņas notikušas. Mums izdevās šī gada budžetā panākt nu, būtībā bezprecedenta palielinājumu finansējumam tieši onkoloģijas jomai, papildus 30 miljonu eiro. No tiem 20 miljonu eiro ir tieši medikamentu pieejamībai vēža ārstēšanai. To starp jaunu, inovatīvu, ārkārtīgi efektīvu, bet dārgu medikamentu pieejamībai. Šobrīd top mūsu pieprasījums nākamā gada budžetam. Mēs turpināsim, protams, lūgt valsts budžetam papildus finansējumu kompensējumiem medikamentiem gan onkoloģijas, gan arī daudzās citās būtiskās jomās. Zāles ir ļoti efektīvs ārstēšanas līdzeklis mūsdienās, bet vienlaiks arī bieži ļoti dārgs. Tāpēc mums ir patiešām tie finansējumi jautājumi, pieejamības jautājumi paši galvenie. Jā, no onkologi mūsu studijā ir teikuši, ļoti labs ir vēža apkarošanas plāns finansējums, tikai ļauj to īstenot par vienu ceturdaļu. Mēs tiešām ceram, ka finansējums būs vairāk nekā vienas ceturdaļas īstenošanai. Ar burtiski jā vai nē, vakcinācijas projektu nodaļas darbs turpināsies? Vakcinācijas projektu nodaļas šobrīd 60% darbinieku 6 no 10 citiem vārdiem ir jau darba attiecības pārtraukuši. Pārējie strādā tikai līdz jūnija beigām. Šī vienība tika izveidota, lai veiktu šo valsts mēroga vakcinācijas projektu. Rudenī nebūs valsts mērogā jāvakcinē? Darbs ir izdarīts un 1,3 miljonu cilvēki ir tikuši vakcinēti. Un šobrīd tam darbam ir jāatgriežas pamatsistēmā. Ja, tas lielais projekts, tas aktīva tad pāze ir beigusies. Nē, tās funkcijas, kas ir veicamas, vakcinācijas nodaļa nekad nav darījusi to darbu, ko dara ģimenes ārsts. Ja varētu ģimenes ārsts ar parastām metodēm izdarīt to, kas bija jāizdara, tad tāda nodaļa nevajadzētu. Ja. Šajā gadījumā tas darbs, kas ir bijis veicams sistēmas centrā, veicot dažādas jaunas, agrāk neizmantotas metodes mūsu veselības aprūpes sistēmā, tās tiek nodotas slimību profilakses kontroles centram, Nacionālam veselības dienestam, un rudenī, ja būs nepieciešams kādas soļus spert pandēmijas apkarošanā, tad attiecīgi nu, iestādēm būs jau jātiek galā pašām. Jā, nu cerēsim, ka arī vasara tiks izmantot, lai šo gatavību tikai stiprinātu, nevis palaistu vējā un pēc tam atgrieztos kā no jauna pie jautājuma. Jā, bet tas ir darbiņš, kas jādara visai valdībai kopā. Veselības ministrijas savus plāns ir salikusi, mēs valdības galdā liksim šos te plānus rudenim. Ir pilnīgi skaidrs, kas ir jādara, visas metodes ir jau izmēģināts. Un atkarībā no situācijas tās būs jāiedarbina, bet tas, protams, jādara premjera vadībā kā līdera atliek darīt visām nozarēm kopā. Paldies par interviju. Daniels Pavļots, veselības ministrs.